Re, viss ēters ir te! Klajā nācis sērijas Es esmu darbs Arno Jundzes romāns Es nemiršu nekad par latviešu dzejnieku, tulkotāju un publicistu Eduardu Veidenbaumu. Grāmatas par īso, bet spilgto Veidenbauma mūža atvēršanas svētki nedēļas nogalē dzejnieka memoriālajā muzejā Kalāčos, kur arī Cēsu teātra aktieri lasīs Veidenbauma dzeju. Ar romāna autoru Arno Jundzi tikā žurnālista Ilze Strenga. To, ko viņš pats atstājis, tas ir ļoti maz, jo man ir aizdoms, ka viņš arī kaut ko vienkārši izkurināja krāsnī, lai nevienam nepaliek. Arī tas, kas bija Olgai Loste, viņa mīļotajai sievietei, arī tas tika atdots ugunī. Dzejnieks Eduards Veidenbaums savā īsajā mūžā nodzīvojot 25 gadus ir atstājis nelielu literāro mantojumu. Un spilgtumu, kas palicis no dzejnieka pa detaļai sakrā, ir rakstnieks Arno Jundze romānā Es nemiršu nekad. Nu, re, kur ir tā detaļa? Šī fotogrāfija uz vāka. Veidenbaumam oficiāli ir viena fotogrāfija. Nu, tā ar brillītēm, ko mēs visi zinām, par kuru runā, ka varbūt tas nemaz nebija Veidenbaums, bet gan viņa studija biedrs. Nu, jo tā tur sagadījās, ka Veidenbaums nomira un izrādās, ka bildes nav. Un tad izgriez no tās kop fotogrāfijas to puisi ar tām brillītēm un tā esot aizgājis kā Veidenbaums. Tā ir Rūjienas kāzinieku arī liela kopbilde. Vidū sēž Veidenbaums ar violu. Un tas ir tas viņa dzīves laimīgais posms. Romāns dokumentē Veidenbaumu dzīves pēdējo pusotru mēnesi, bet aptver visu mūžu, ļaujot izniet no literatūras vēstures dzīlēm ne plakātiskam tēlam, bet pretrunās pulsējošai personībai. Un plakātiskie priekšstati par jauno ģēniju darbā tiek noslaucīti. Paliek cilvēks – Eduards Veidenbaums. Toreiz tās revolūcijas idejas tā bija mode. Tā bija absolūta mode, tas taču bija pilnīgs. Nu, kā tu vari nelasīt, būdams students vai ģimnāzists, aizliegt to literatūru, kur tev bāze jau no visiem stūriem? Jo viņi jau bija un cirkulēja visur, es domāju, tos sociālistu tekstus, kā aizliegt to augli, lasīja visi. Un Veidenbaums tajā Rīgas posmā viņš iesvilās, viņš bija absolūti pārliecināts. Par to, ka nu, ir jāgrauj vecā kārtība, jācīnās pret netaisnību. Un viņš uzskatīja arī līdz mūža beigām, ka sociālisms patiesībā ir tas, pie kā mēs agri vai vēl nonāksim. Bet manā romānā tas ir mācītājs Neilands paprasīja, nu, tu tagad arī tos savus kalāčus dedzinās nost. Nu, viņa smadzenēm tas bija tāds trieciens, viņš bija noticējis tajai idejai un pēkšņi blaukš. Ja? Un viņš sāk domāt, nu, ko tad tie sociālisti? Veidenbaumu nelielo literāro mantojumu vairāk nekā gadsimt pēc viņa nāves turpina lasīt, citēt un izdziedāt. Un tas liecina par ko nepārējošu. Te pēkšņi kaut kas savērpjās vienā pavedienā, vakars, naksnīgie padebeši, skaistā Olga. Pustumsā piemetos turpat uz nolausta bērza stumbra ceļmalā. Ir dzestras un laikam jau no malas tas izskatās muļķīgi, bet man ir viena Olga. Kā gulbi balti padebeši iet, tiem vēlētos es līdze tālu skriet. Tur tālumā, kur ziemas nepazīst, kur rozes mūžam zied un nenovīst, un tad tālāk. 17. jūnijā, 3. pēcpusdienā, dzejnieka memoriālajā muzejā Kalāčos uz romāna atvēršanas svētki. Ilze Strenga, Ince Ivans, Latvijas televīzija.